Sengrieķi teika vēstu par mēžu un ganību dievu, kurš garām ejošos ceļotājus biedēja tā, ka tie no briesmām mira. Šī dievu vārds ir Pāns. Un šī iemesla dēļ neizturamu briesmu sajūtu mēs saucam par paniku. Panikas sajūta Kristīnai uznāk vairākas reizes mēnesī. Sitas sirds, trūkst elpa, reibst galva, un viņai šķiet, ka viņa var nomirt. Šie stāvokļi parādās tik pēkšņi, ka Kristīnai ir bail palikt mājās vienai pašai. Vairākas reizes ir saukt ātrā palīdzība, taču ārsti secinot, ka ar Kristīnu viss fiziski ir kārtībā, dodas projām, rekomendējot vērsties pie psihoterapeita. Un kaut arī Kristīna ir medicīnas māsa, brīdī, kad iestājas panika, viņa nespēja ārstiem noticēt. Panikas lēkme ir akūts izmisuma stāvoklis ar izteiktām ķermeniskām sajūtām. Šīs sajūtas ir tik reālas, ka cilvēks ir pārliecināts, ka viņam draud briesmas vai pat nāve. Slikti var palikt no domas vien, ka šāda lēkme var atkārtoties. Šajā filmā runāsim par to, kas ir panikas lēkme, kā tā rodas, kā to atpazīt un kā iemācīties samazināt tās ietekmi uz ikdienu. Panikas lēkme ir tāda aisberga redzamā virsotnīte. Un kaut kā tas, kas tur atrodas zem ūdens, kaut kāds tas fundaments, kurš ir lēnām pamazām veidojies, tas beigās ir novedis pie tā, ka šī pirmā panikas lēkme notiek. Adrenalīns tiek izšļākts asinīs vienā acumirklī, sekundes daļā. Sadalās viņš ļoti pakāpeniski, tur 3-4 minūtes. Un tad šīs adrenalīns turpinās pietiekami ilgstoši riņķot pa organismu un izraisīt visus šos efektus, pātrināt sirdsdarbību, intensificēt elpošanu, pacelt asinsspiedienu. Un cilvēks jau no tā vien sabīstās, organisms atkal iemet nākošo adrenalīnu un visu to pārējo sarežģīto bioķīmisko vielu kokteilu asinīs. Panikas cēloņi visbiežāk ir saistīti ar apspiestiem emocionāliem pārdzīvojumiem. Cilvēkam ir izteiktas bailes no kaut kā, arī bailes no nākamās panikas lēkmes. Jo cilvēks vairāk pievērš uzmanību savām emocijām, jo rodas lielāka trauksme, notiek emociju akumulācija un iestājas panika. Un situācijās, kad ķermenis ir atslābis, organismam ir iespēja šos pārdzīvojumus izrēģēt. Šī panika un visas tās sarežģītās reakcijas kaut kādā brīdī kļūst par tādu jau ieprogrammētu nosacījumu refleksu, kuru var palaist, nu, brīžiem ļoti it kā niecīgs, nemanāms palaidē mehānisms, jeb kā mēs sakam, triggers. Kamēr cilvēks ir tādā darba intensīvā skrējienā un kaut kur tādā izteiktā ritmā, jā, varbūt viņam pat vieglāk ir mobilizēties. Un tad ir tas paradoksālais moments, kad viņš atslāpst, kaut kur tur akal kaut kāds minimāls triggers un kaut kur akal tas. Kristīnas panikas lēkmes sākās pēc bērna piedzimšanas, kad viņa daudz laika pavadīja mājās. Sākumā kāds vienmēr bija kopā ar viņu, bet ar laiku ģimenes locekļiem bija jāatgriežas savos ikdienas darbos. Kristīna izjūt trauksmi. Viņa nezina, kurā brīdī būs nākamā panikas lēkme. Baidās palikt vienatnē. Par rokai vienmēr ir telefons, lai jebkurā brīdī varētu zvanīt un izsaukt palīdzību. Biežāk sastopamās panikas pazīmes ir sirdsklauvis, pātrināta neregulāra elpošana, svīšana, drebuļi, reibonis, smakšanas sajūta, karstuma viļņi, smaguma sajūta kuņģī, bieži tolietas apmeklējumi, paaugstināts asinsspiediens, kamols kaklā. To visu pavada bailes, ka notiks katastrofa. Bailes, ka nomirs, bailes sajukt prātā. Kristīnas tēvs bija ļoti kritizējošs un prasīgs. Uzslavēja tikai tad, ja Kristīna izdarīja kaut ko ideāli. Māte ar viņu kopā bija maz, taču bieži par viņu uztraucās. Kristīna bija laba skolniece, labi mācījās. Viņa vēlējās mazināt mātes raizes un tēva kritiku. Visu savu mūžu viņa ir centusies visu izdarīt pareizi, vairāk fokusējoties uz citiem, mazāk uz sevi.
Es jau esmu panikas lēkmē, viesuļu vētra, virpulis, es esmu vidū, kā es tieku no tā ārā, kā es orientējos, navigēju laukā no tā visa. Nu, kā jau tu saproti, arī kuģot uzreiz nelaiž jūrā, vispirms ir jāpamācās. Paņēmieni, kā ar panikas lēkmi tikt galā, ir jāpamācās pirms panikas lēkmes. Bet jā, nu tā ir gadies, ka viņi tevi ir uzbrukusi un tu neesi pagūst, nu tad vienīgais, ko var atcerēties, nu sameklēt, kur ir mana elpa. Vienkārši pieķerties pie viņas kā pie tāda salmiņa un sekot viņai līdz, paskatīties, kā es ieelpoju, kā es izelpoju, nekur citur tai uzmanībai neļaut. Klejot. Ja tev būtu bijusi panikas lēkme uz šīs jahtas, tu ne par ko negribētu šeit nākt. To mēs saucam par drošības uzvedību vai izvairīšanās uzvedību. Un viņi patiesībā tikai palielina simptomus panikas, jo mēs mācam smadzenēm, jā, ka tā vieta ir bīstama vai tie simptomi ir bīstama. Un tā nu, formula ir sākt pa mazam solītim pietuvoties pie tiem draudu objektiem, pamazām sākt atjaunot to kontaktu ar šo pieredzi. Kā, piemēram, ja ir bājas braukt sabiedriskajā transportā, jo ir bijusi panikas lēkme vai ir baila, ka viņi tur varētu notikt, tad tu var sākt, piemēram, agrāk no rīta, kad ir mazāk cilvēku vai vienu pieturu nobraukt. Nu, neprasīt no sevis tādu visu vai neko. Elpas trūkums ir viena no pamatpazīmēm panikas gadījumos, taču, kā izrādās, šī sajūta ir kā aizsarga mehānisms. Ķermenis mūs cenšas atturēt no pārāk aktīvas elpošanas. Cilvēks tā kā nevilšas pārāk satraucoties, visu laiku sevi hiperventilē. Un viņš sev pārsātina ar skābekli. Tas atkal izsauc veselu citu reakciju kaskādi. Un jau šī skābekļa nosacītā intoksikācija, saindēšanās, jau izraisa atkal jaunas reakcijas, galvas griešanos. Mājās ir jāapmācās dziļā elpošana. Jo tā ir tā bremze nervu sistēmas, kas mums vienmēr ir līdzi. To aktivē šo klejotāju nervu un viņš palīdz nomierināties. Jo šī dziļā elpošana viņu uzreiz nemaz nepadodas, un tas ir normāli. To ir tiešām jādara pirms tev ir panikas lēkme, jo tajā brīdī neko iemācīties nevar, tad ir vienkārši šārprāts un šausmas. Varētu patrenēt diafragmālo elpošanu ar kādām 3-4 ieelpām mājās, nezinu, divreiz dienā. Likt vienu roku uz krūtīm un otru uz vēderu, un tā formula mums būs tāda, ka tu caur degunu ieelpos un skaitīs 1-2-3, tad uztaisīs pauzīti 1-2-3 un caur muti pūtīs ārā un skaitīs līdz 6. Bet pie ieelpas paceļās vēders, tāpēc mums ir tās rokas, ja tu vari pārbaudīt. Un 1-2-3-4-5-6. Ļoti labi. Ja tu kustini vēderu, tas nozīmē, ka tu kustini diafragmu un inervē šo klejotāju nervu, kas iet divās vietās cauri diafragmai, un savukārt viņš sūta impulsus galvas smadzenēm, saka, ka tu neesi briesmās. Rokas uz krūtīm un vēderu var likt tikai mācoties dziļu elpošanu. Kad tā ir apgūta, dziļi elpot iespējams arī publiskā vietā apkārtējiem nemanot. Nomierināšanās nekad nevar notikt tik ātri kā satraukšanās, tā kā kaut kāds laiciņš tev vēl būs jāpadzīvo ar simptomiem. Labāk jau mājās uzrakstīt tādu rīcības plānu, ko mēs saucam par tādām galā tikšanas kartiņām. Un, kad tu saraksti, jā, man būs tādu un tādu simptomu, es tad baidīšos, es jutīšos ļoti slikti, bet man sev ir jāmēc patikt, jā, pateikt, ka tā ir panika. Un tad man vajag ievilkt pāris elpas. Ļoti, ļoti svarīgi nu, safokusēties, mācīt sev safokusēties uz to, kas nav tik draudīgs. Panika jau ir kā tāds katliņš, kas vārās, kad jau ir viss, kas pilns un iet pāri pa malām. Un tas nozīmē, ka varbūt ir iekrāts jākādas emocijas. Joprojām mūsu sabiedrībā šie traucējumi, kas tomēr ir nu, psihiski traucējumi, saistās ar kaunu, baiļu, vainas sajūtu.
man ir kaut kas tāds, kas īsti nav psihiski normāls, un cilvēki cenšas to apslēpt sevi, kontrolēt saviem spēkiem, nestāstīt nevienam ar to. Diemžēl tas nāk taisni pa sliktu tam procesam. Principā tāda profilaks būtu, jā, mācīties arī runāt par nezinu, savām dusmām, aizvainojumiem, to pauzi. Un ja jau tu zini, ka tev ir panika, tad ir ļoti svarīgi nosaukt šo vārdu un pateikt, jā, man tā kā nāk panika, es zinu, tas ir ļoti nepatīkami, bet es esmu drošībā, viņa pāries. Lūk paņēmieni, kas ļauj mazināt panikas lēkmes un mazāk no tām baidīties. Fokusēt uzmanību sev elpu, cenšoties nedomāt neko citu. Neizvairīties no bailes raisošām situācijām vai vietām, lēnām mācīties tās pieņemt. Mācīties dziļo diafragmālo elpošanu. Rakstīt uz kartiņām visus panikas simptomus ar atgādinājumiem, ka tie pāries. Mācīties izstāstīt citiem cilvēkiem savas emocijas. Kas tev ir jāiemācās, kādā mērā novērst savu uzmanību no tāda draudu objekta, nekā pagrozīt drusiņu galvu, tā metaforiski varētu teikt, nevis skatīties vienā punktā uz tām bailēm savām, bet jā, piemēram, tu var mācīties nosaukt, nezinu, 5 lietas, ko tu redz, 4 lietas pataustīt, jā, 3 sasmaržot. Paplašināt to realitāti, jo nu, spriedzē, bailēs ļoti šaurs uzmanības fokus, un tad mēs tikai fokusējamies uz to, bet šajā gadījumā mēs paplašinām tā kā to redzes lauku. Tā labā ziņa, ka panika pāries, nu, pat tad, ja nedara neko. Panikas lēkmes parasti nerodas tukšā vietā, un ir saprotams, ka pēc ārsti parasti iesaka vērsties pie terapeita. Iemesli ir kādas dziļas, apspiestas emocijas, kas trauksmi rada tādā mērā, ka iestājas panika. Cēloņus var pētīt, apzināt, un līdz ar to bieži vien panika arī beidzas. Trauksmenākiem cilvēkiem var būt sarežģīti pilnībā atbrīvoties no panikas lēkmēm. Tomēr ar tām ir iespējams sadzīvot un parūpēties, lai tās pēc iespējas mazāk ietekmē ikdienu.